Iveta Ilva, Sijā Ilva I īpašniece. Perspektīvā ēdināšanas uzņēmuma harizmātiskā vadītāja Iveta Ilva mērtiecīgi sasniedz savus mērķus un ir lielisks darbinieku draugs un iedvesmotājs. Ivetai piemīt apbrīnojama spēja pārvarēt grūtības un virzīties uz priekšu. Tā par Ivetu domā viņas kolēģi. Iveta ir veiksmīgi apvienojusi ēdgatavošanas hobiju ar uzņēmuma vadīšanas prasmēm un pateicoties savai uzņēmībai, izturībai un neatlaidībai, sākotnēji nelielā kafejnīca Kante ir pārtapusi par lielu guļbūves ēku Kantes krogs, radot sakoptu vietu gulbenai Miera ielā 5, kas priecē gan novada iedzīvotājus, gan iebraucējus. Arī Ivetas izveidotā picērija Rodi ir Gulbenes novada iedzīvotāju iecienīta vieta. Iveta kopā ar savu komandu prot radīt skaistus svētkus. Novada iedzīvotāji ļoti atzinīgi vērtē gaumīgi noformētās un gardās maltītes, svētku mīlestus un izsmalcinātos banketus. Savukārt jaunieši ir pateicīgi par to, ka pilsētā ir divas labas izklaides vietas piekdienas un sestdienas vakariem. 2017. Gadā Ivetas vadītais uzņēmums ir saņēmis Gulbenes novada pašvaldības pateicības rakstu par mūsdienīgu pakalpojumu piedāvājumu un dalību uzņēmēja darbības konkursā nominācijā Gulbenes novada gada pakalpojuma sniedzējs 2016.